93 gadi, Gunta, kā tev liekas, ko var cilvēks darīt 93 gadu vecumā? Daudz ko var darīt, vai ne? Viņš var priecāties, viņš ir nocīvojis. Jā, bet redz, ka var arī jēgpilni un kvalitatīvi dzīvot, kā to dara mūsu publicists Visvaldis Lācis, kurš 92 gadu vecumā mūžā pirmoreiz pievarēja maratona distanci. Vakar viņš ir uzveicis Berlīnas maratonu, tātad vairāk nekā 42 km. Ilgi Visvaldim gāja bija grūti, jo osteohondroze tomēr vecumā dara savu, un arī pēc 35. Km viņam tiešām esot bijis sāpīgi un grūti, bet līdz tam viss gājas pēc savu plānu, bet līdz finišam viņš tika kopā ar savu mazdēlu Mārtiņu Lācis, kur mēs arī šodien tikko redzējām. Bet prieks pēc finiša, ka šis kungs teica, es parādīju raksturu. Raksturu, tas viņam ir. Nu, apskatamies mazu epizodu no Berlīnas. Priecīgs ļoti esmu, ka nestoties uz visām grūtībām ceļā uz osteohondrozes nopietnu liekni, tomēr ar jūsu pavadoņu atbalstu godīgi nogāju, visu distanci redziet. Atzīts ir medaļa ar maratonu veikumu, tiešām veic. Protams, ka jūtos ļoti labi tādā ziņā, ka parādīja raksturu, gribas spēku un izdarīja to, ko vajadzēja izdarīt.